Es jākan sorīgs vam švēr. Alsungas viduslaiku pils pagalmā skan fragments no Riharda Dubras un Gata Bezdelīgas operas Suitu sāga. Suitu identitātes veidošanā tik nozīmīgā grāfa Johana Ulriha von Šverina lomā Juris Visbulis, tenors, kura balss skan ne tikai Latvijā, bet mūzikas gaitas sāktas tieši Alsungā. Un tādu mūziķu, kur sākums un saknes ir te suitos, nav maz. Uz klasiskās mūzikas brīvdabas koncertu Suitu kots mūzikā viņus kopā aicinājis diriģents Māris Sirmais. Tas suitu spēks un teiksim, tās tradīcijas un tā enerģija un tās vērtības ir ļoti svarīgas šeit pat Latvijā, bet viņas ir svarīgas arī izjust kaut kādā pasaules mūzikas kontekstā. Arī šajā gadījumā akadēmiskās mūzikas. Kontekstā. Un es domāju, tas bija arī varbūt šī koncerta, tas galvenais mērķis, īpaši pirmajā daļā parādīt šo jauno muziķu, kur izcelsme tieši no šī novada, kura patiešām iekaroja pasaules skatuves un kur vēl iekaros pasaules skatuves. Tieši tā ir tā lielā vērtība, kas liek domāt, atcerēties, pieminēt un novērtēt šo novadu. Šis koncerts ir īpaši ar to, ka mākslinieckais vadītājs un arī visa tās idejas un tā radošuma autors ir Māris Sirmais. Un tas ir ļoti interesanti, ka teiksim, viņš jau nav tāds īstens suits, un līdz ar to tas viņa skatījums ir pilnīgi savādāks, ko mēs pat suiti nevarētu iedomāties. Tā ir tā pievienotā vērtība. Koncertā apvienoti ne tikai dziedātāji un mūziķi ar suitu saknēm un etnogrāfiskie ansambļi, bet arī Liepājas simfoniskais orķestrs un īpaši šim pasākumam izveidotais koris Sirmā Kamērs, kuri uz skatuves izdziedāja un izspēlēja gan ārzemju, gan Latvijas komponistu darbus. Ļoti svarīgi ir izzināt tās savas saknes un tad dzīves laikā no tām saknēm aug tas koks un ar savu lapotni priecē visu pasauli. Mēs atbraucām no Straupes, mēs speciāli braucām uz šo koncertu 250 km. Koncerts bija vienkārši izcils. Brīnišķīgs. Es sen nebiju jutis laikam pēc dziesmu svētkiem tādu satricinājumu un dvēseles pārdzīvojumu un lidojumu. Emocijas nevar ne izstāstīt, ne aprakstīt, ne izdziedāt. Emocijas ir tādas, kuras atver dvēseli, kuras paceļ garā. Paldies! Ieva Benefelde, Alans Peršivits, Ivo Peršivits, Skrundas televīzija.